Sveiciens futbola cienītājiem, futbola bumbas atkal studijā, un šoreiz runāsim par uzvarētājiem, par čempioniem. Aizvadītajā nedēļā vairākus čempionus uzzinājām, noskaidrojām, daļai tāpēc, ka vairāki turnīri tika pabeigti, apturēti, proti neizspēlēti līdz galam, bet viens turnīrs patiešām tika izspēlēts līdz galam – Latvijas kauss, kur Liepāja finālā uzvarēja Ventspilā rezultātu 1-0. Mēs futbola bumbas atkal pilnā sastāvā – Sarkaris Birjuks, Jurijs Žigājevs, Edmunds Navickas, mani kolēģi. Un par kausu, par Liepāju? Labākajā sastāvā. Edmunds ir atpakaļ. Īstā, paldies, ka uzveicināji. Īstā futbola bumba ir atpakaļ. Paldies, tevs kausu, ka tevi nesauc? Nē, man pietiek, ko darīt dzīvē, viss kārtībā. Forši atnākt vienreiz par dažiem mēnešiem un tāda svētku sajūta, īpaša sajūta. Un, turklāt vēl kārkādīs teica, daudz, kas ir noskaidrots sezonas beigas tādā īpašā brīdī. Paldies, paldies. Jā. Daļai arī tāds brīdis, vēl joprojām jautājuma zīme par to, būs vai nebūs pārspēles. Un arī diezgan liela jautājuma zīme, kas gan nav izskanējis publiski paziņojumos, ka sezona arī vai būs vēl tās atlikušās spēles vai nebūs. Nu, virslīgā tu, jā. Jā, nu, virslīgā 13 spēles palikušas, to mēs zinām vēl palikušas izlases U21 un nacionālā, bet sāksim ar kausu Liepāju. Otro titulu vēsturē izcīnījis, otro Latvijas kausa trofeju. Trešais tituls vēsturē bija arī čempiona tituls 15. Gadā. Es atceros, bija 20 gadi, kad Liepāja kļuva par čempionu. Es vēl intervju Edmundu prasīju, kāpēc Liepāja uzvarēja? Kāda ir tā panākuma atslēga? Tagad 5 gadi pagājuši, Liepāja uzvar kausu, un es atkal prasu, vai Liepāja uzvarēja pelnīt? Un kāpēc? Nu, es domāju, ka pelnīt tomēr pēdējā laikā arī virslīgā diezgan stabili, ja neskatāmies uz to pēdējo spēli virslīgā pret Spartaku, kur es domāju, ka arī liepājnieki tomēr domāja par to finālu. Un es pieļauju, ka ieraugot Spartaka sastāvu, kur ir prom daži spēlētāji, kur viņi redz 16-gadīgo Alpēnu sastāvā, visas tās sarunas par Spartaku, ka viņš vairs necīnās par trešo, nu, atslābinājās. Bet kopumā, jā, Liepājā stabilizēja spēli, nu, kādus jau divus mēnešus atpakaļ jāsanāk. Nu, kopš septembra sākuma, liekas. Jā, un arī finālā. Es neteikšu, ka viņi bija tur galvasties pārāki, bet tomēr asāki un vairāk tādus uzdevumus lika Ventspils aizsardzībai. Tāpēc domāju, kopumā jāatzīst man, kā bijušajiem Ventspils spēlētājiem, diemžēl tomēr Liepāja pelnīt uzvarēja. Tieši gribēju akcentēt, ja Žiga saka, ka Liepāja uzvarēja pelnīt finālā Ventspili, tad ko tam es tev vispār vairs nerunāt un neko nepiebilst. Bet tomēr jā, piekrītu tev, gribu pieminēt to, ka Liepāja sezonas beigās spēlē ļoti labi. Ja mēs paskatāmies, kā bija vasarā un kā bija rudenī, tās ir divas dažādas komandas, komplektācija cita. Komanda drusku ir uzbūvējis, Samološs arī pa šo laiku, visi sapratuši prasības. Arī, ja skatāmies tikai uz kausa izcīņu, tad Liepāja pusfinālā tomēr arī uzvarēja Valmieru pietiekami droši. Pirms tam ceturdaļfinālā arī Spartaku diezgan pārliecinoši pieveica, kamēr atceramies, kā gāja Ventspilī, kas ceturdaļfinālā principā varēja apstāties. Tāpēc noteikti pelnīti. Par finālu gan var pastrīdēties, tā spēle visādi varēja beigties. Jā, nē, es gribēju nepiekrist tev vienā lietā, lai ir interesantāk. Droši. Par to, ka spēlē labi. Rezultāti ir labi, bet teiksiet, ka es Ventspilnieks, skatītāji teiks, ka es heitoju Liepāju. Es neredzu kaut ko īpašu, piemēram, nu, kā viņi grib spēlēt. Tu vari pateikt viņu spēle zīmējumu, domu? Es redzu, ka ir ļoti labs sastāvs, ir Karašauskas, ir pieredzējuši spēlētāji, ļoti pieredzējuši. Tā nav jauna komanda, tā ja gados, es nezinu, jūs labāk zināsiet, cik ir vidējais vecums, es domāju, ap 27-28 gadiem, kas prot dabūt rezultātu. Bet pati spēle, ja mēs runājam par futbolu, te es nepiekrītīšu, ir tas pats Ventspils, vismaz es saprotu un redzu, ko grib treneris, kā viņi grib panākt sev labvēlīgu rezultātu. Bet vispār Jurģis Kalns par rudens futbolu bieži vien runā, laukumi nav patīkami, uz kuriem atrasties rudenī, salīdzinot ar vasaras laukumiem, vai nav tā, ka tās Liepājas spēles nav arī tam dēļ, ka nu nav iespējas parādīt? Es, laikam, piesliešos, lai būtu garlaicīgi, piesliešos Žigam, ka nē, no vienas puses Liepājā mēs redzam, tiešām rezultāti ir, bet no otras puses pilnībā piekrītu, ka lielā mērā tas ir panāks truli ar naudu. Tiešām ir atbraukuši tur Ripka vārtos, nu, kuram ir tāds vārtsargs, vai tur tas pats Joksimovičs, ļoti rūdīts futbolists, vai Melkalnas izlases centra aizsargs Simičs. Nu, viņam ir tie uzvārdi, un es piekritīšu tādā, es arī nevaru pateikt, kāds ir tas tieši rokraksts, vai uz ko viņi spiež vairāk.
Bet ir spēles, kurās viņi tiešām nodominē pārliecinoši. Es tā nevaru norakstrot tieši to spēles stilu, bet es redzu, ka viņi pēc momentiem krietni ir pārāk nekā pretinieki. Ir spēles, kas varbūt nav tik pārliecinoši. Starp citu runāju tieši par vakardienas kausa finālu. Man arī izbrīnīja, ka sākot no pirmā puslaika vidus līdz pat pamatlaika beigām, Liepāja atdeva to iniciatīvu. Mēs vēl redzēsim Artūra Karšauska komentārus, kurš teica par to pacietību. Liekam jāpiekrīt, ka Liepāja spēlē uz pacietību, saprotot, kas ir fināls, bet es personīgi biju gaidījis, ka Liepāja esmu tādā formā un ar tādiem uzvārdiem sastāvā tomēr ies uz priekšu, kontrolēs spēli. Kā saka, jā, uzvarētājus netiesā. Netiesā tas stils bija apšaubāms. Bet jā, es pašu to arī gribēju. Jā, mēs ejam no pretējā, no Ventspils puses. Jā, Ventspilī bija iniciatīva sākoties jau pirmā puslaika vidu, un viss otrais puslaiks jau vairāk tomēr bumba kavējās Liepājas laukuma pusē, bet nu, neko izspiest pamat laikā vieši Ventspilnieki nespēja. Bet tas tāpēc, ka Liepāja nosēdās pamatīgi. Bet arī nu, netur iet uz priekšu, neuzņemties iniciatīvu, mēģināt apspēlēt. Nu, tādu mēģinājumu bieži vien nebija vienkārši. Tādu Ventspilī, to arī Frundze mūsu tālāk raidījumā pateiks. Lai to darītu, ko tu saki, apspēlēt, izveidot, ir vajadzīgi spēlētāji. Tādi šobrīd Ventspilī, kas var apspēlēt viens pret vienu un nezinu, kaut ko izdomāt nestandartu, nu, es laikam nosauktu divus. Tas ir Vilela un Limbašovs. Kozlovs, tu teiksi Kozlovs? Nē, Kozlovs ir skrien un aizskriet un iesas golu. Tas ir bet vai tas ir maz divi cilvēki? Nē. Vai tas ir maz? Es domāju, ka... Tas nav mās. Latvijas izlasē mēs runājam bieži, ka nulis tādu cilvēku. Jā, bet pa Liepāja runājot, atkal atgriežamies atpakaļ, kas izmainījās, kad rezultāti sāka parādīties. Vakar stāvēju pie laukuma malas aiz vārtiem, Liepājas vārtiem, un es sapratu, kur ir. Tur vienkārši parādījās, Keitā bija traumēts, kad viņiem negāja, un parādījās Šimič, parādījās Joksimuš vienkārši. Un pa labi Jurkovskis, labi viņš visu laiku spēlē. Bet ir četri cilvēki lieli. Pieredzējuši, pieauguši, jau uzspēlējuši daudz kur, un visu, nu, tur viņi apkārt turējās. Kad Liepāja negāja, kas spēlē centrā? Zelmanis, pareizi uzvārdu? Nu, bija arī, jā, Čūdars, Zelmanis. Jā, nu, jā. To Tunisijas nevar. Vēl bija sezonas sākuma. Kas bija? Tunisijas izlases aizsardzības. Nepārliecinoši spēlējuši. Nu, te mēs atkal, ko tu teici, es ne pa naudu, bet cilvēki, vienkārši atnāca cilvēki. Nu, cilvēki tā ir nauda, bet principā. Es jums jautāšu, vai viņi ir spējīgi cīnīties par čempionu titulu, es teiktu, ka nē. Nu, ja, piemēram, viss paliek kā tagad, es teiktu, ka nē. Būtu vajadzīgs pieredzējušāks treneris. Pirmais, kas, ko man gribas pateikt, kādu puzli ielikt, jā, lai Liepāja cīnītos par titulu ar Riga FC un RFS. Oponente Žigam varētu pateikt, ka ieskaita no tā brīža, kad atbrauc šeit tevis minētie cilvēki, un ja tikai to tabulu paņem, tad laikam viņi ir turpat, kur Riga, ja būtu tās divas spēles nospēlētas, kas tika pārceltas, tad, un tās tiktu uzvarētas, tad tikpat punktu principā cik Rīgai. Bet garākā termiņā, nu, ja tā paskatās skaidrs, ka Rīgā jau ilgtermiņā tomēr 3 gadi tās mērķtiecīgs darbs noticis, un šai ziņā es varu piekrist, ka Liepāja būvē komandu, jo nu, tu nevari pussezonā paņemt 4-5 izšķirošas spēlētājas un pateikt, ka o, tagad ar šo sastāvu mēs varam. Nē, viss kārtībā, visas komandas kādreiz. Bet par otro vietu, es domāju, ka vismaz, jā. Bet atkal mēs atgriežamies pie tā, vai pietiks pacietības. Bet vēl par kausa finālu runāju, tu teici par tiem diviem spēlētājiem, kas var sāsināt. Nu, vēl cits moments, tomēr joprojām atceramies par to spēles likmi, un man radās priekšstats, ka tajā brīdī, ka Liepāja arī nosēdās un Ventspils kontrolē, un Ventspilnieki tomēr ļoti uzmanījās, lai nu, neveiktu pārāk riskantus mēģinājumus. Tu pazaudē bumbu, un tur traki ātri aizskrīt. Tikai pēc 0-1 tas viss sākās. Tas Ventspilī bija ļoti raksturīgi šo sezonu, un vispār viņi ir tāda atklāta komanda. Ir tīpaši, kad viņi zaudētājos 0-1, viņi tur visi metās uz priekšu. Un šajā spēlē tā nebija. Viņi līdz pēdējiem. Artūrs Forš pateica par pacietību. Jā, tagad mēs to varēsim arī noklausīties. Bišķi garāks stāsts par pašu finālu, par emocijām, par atmosfēru, ko Žiga safilmēja gan aiz vārtiem, gan pie vārtiem, gan pie laukuma, viss kaut kur esot, kur un drīkstē būt, jo arī strikts protokols sanitārais, arī medijiem, arī skatītājiem, par to arī gribas pateikt. Bet tagad noskatāmies video. Es centos. Un 1-1 TV Latvijas kausīstīņš finālā rezultāts 1-0 uzvar FK Liepāja. Tādējādi ar šo uzvaru Latvijas kausīstīņā
Apsveicu, neizskaties priecīgs. Es esmu priecīgs. Noguris. Noguri? Stipri noguri? Ko tad? Stipri noguri? Ļoti. Kāpēc nepriecājies ar komandu? Es priecājos iekšēnē, es nevaru, man nav spēks. Kur ir jāuzvar, lai es redzētu, kā tu priecājies? Plus PlayStation. Apsveicu. I want to say something about my life. Last 3 years, I didn't play football because I have some problem in my knee, and it was so hard for me. And then I tried to go back to football, and the only left Kaliapai was open the door for me. So when I come here, just always think about one thing, just play football. And now I give the answers for day, you know. And I'm so happy to help F. Kaliapai. I didn't play alone because everyone was give everything, so everyone deserves what happened today. Tell us about the match, about your winning goal, about this episode when you scored the goal. It was hard for everyone because it was like so fast today. You cannot play like nice, and I have patience sometimes because I see that the game is hard, and all forward one moment to have a chance for try to score the goal. And this episode was for me, and I just tried to score. I scored, and you see there is like we are champion now. In general, Liepāja start this season not so good. In the end, in the autumn, you are cup winners. Can you say that season is good for Liepāja? For me, football is like family. Sometimes the things don't go in the good way, so you need to calm down, see where is the problem, try to fix, and then you start to grow up again, like with good things. F. Kaliapai was like that, and when you have like a new square, you need time, because sometimes you don't have time, people just try to make press, and this coach also give time for us, support us, the president also. Nu, es redzu sajūtas labas, jā? Eirokausi. Eirokausi? Tas ir galvenais? Jā, zinis, Maršu, Klausies, ko pa spēli? Grūta, šausmīgi grūta. Nu, mēs visi zinājām, cik grūta viņa būs. Principus kontrolē vairāk, bet es uzskatu momentu ziņā, mēs vinnējām viņus. Kas bija tas... Svarīgākais? Jā, atslēga. Pacietība. Pacietība? Ko teica treneris pirms? Pacietība. Pacietība? Galvenais bija pacietība visi. Kurš izturēs to? To spiedienu, kurš izturēs viss, tas arī uzvarēšu spēlētāju. Dzirdēju jau Twitteris viss, kā saka, skaļš par tavu izteicienu LTV televīzijā par tiesnesi. Nu, katastrofa. Tu neredzi, nu, tā pendeļa, viennozīmīgi pendeļa. Pārāk daudz pendeļu uz tevī. A kāda atšķirība, cik, nu, ir un ir tā pendeļa. Ir. Vektors labs? Vektor nav man. Nu, šādi ļoti izkodolīgi jautājums Vektora nav. Vektora. Vektora nav. Bet forši, ka Vektors ir iedzīvojies un izlases galvenais treneris ir iegājis vēsturē vismaz ar to. Pats arī pasmējās respekt Daņam par šito preses konferencē, bet man prieks, ka iedzīvojās Vektors, nevis Spārns. Nu, jo, nu, Spārns ir viens, es gribēju teikt par Slavišu, kurš vārds iedzīvojās vismaz man pirmais vārds, kas nākāt viņam. Čivava. Čivava. Tāpēc Vektors jau drusku labāks Vektors šajā ziņā. Uz sižetā mēs redzējām, kā Artūrs Krašauskas izpaužas samas emocijas. Viņš pauda arī pēcspēles intervijās, pat vairākās Latvijas televīzijā arī pateica visu, ko domā, gan par atlikušo sezonas daļu, gan par tiesāšanu. Un atkal, nu, parādījās, nu, tādi cilvēki, kuri uzskata, nu, ka nevajag tā darīt. Par šito mums ar Edmundu strīdi bija jau iepriekš. Tur bija Mahnovskis galvenais varonis. Edmunds uzskata, ka es viņu aizstāvēs. Arī Artūru netaisos aizstāvēt, bet man liekas, ka es domāju, ka futbola sabiedrība. Es uzskatu, ka es arī esmu futbola sabiedrība, es uz to skatos citādāk. Tās ir emocijas, Artūrs ir tāds, kāds viņš ir. Un viņš arī, viņam ir savs viedoklis, viņš var to runāt. Tās ir emocijas, un man liekas, ka tas ir tikai ļoti labi, ka viņš
vismaz kaut kas notiek. Tālāk jau katrs var sev pats izlemt, vai viņam ir taisnība vai nē. Es vienkārši nemestu visu vienā maisā, piemēram, kā labs piemērs Latvija-Andora. Manuprāt, mēs pārāk mīksti esam andoriši pie katras sadursmes kliets vēl laiku ietekmē tiesnesi. Mums kapteins Steinbors, viņš nepiedalās nekādos procesos un mūs savā ziņā pazemo un andoriši izmanto to par labu sev ar provokācijām visu pārējo. Ir dažādas situācijas, tur, man liekas, ir jāatbild, ir arī jāuzvedas varbūt līdzīgi, jāatrod kaut kāda pieeja. Šeit savukārt es uzskatu, ja ir fināls filpe atskanējusi, vai kā Mahnovska gadījumā bija, kad viņš par to Lipušaku parādīja nepiedienīgo žestu, man liekas, kad es filpes atskanējusi, rezultāts ir zināms, ko tu vēl gribi pierādīt. Tā kā paspied roku, visa spēle beigusies, paldies par spēli. Nu, kaut kā mēģināt savaldīt emocijas. Arturs tikko uzvarējis Latvijas kausu, ieguvis trofeju, bija viens no spilgtākiem spēlētājiem šajā mačā un varētu pie tā arī palikt, pie pozitīvām emocijām, kāpēc arī tā tiesa. No. Jā, mums uz otro līgu, nu tas tikai mans viedoklis. Cilvēkam ir dažādas situācijas. Nu, tur bija 11 metrus otras situācijas. Es arī uzskatu, ka bija, jā, un es ar citu par šiem tiesāšanas arī elementiem, es, protams, arī neesmu ne eksperts, un tu neesi, un Arkādi, tu neesi, bet man liekas, ka daudziem, kas Twitteri oponē un saka, ka nu tad jau nevar pieskarties, nu tas no, ir no nē, nē. Sunday League pieeja, ka tu pats, es saprotu čaļus, kuri spēlē, vai pat varbūt pirmajā līgā vai otrajā līgā, un viņi saņem City un sāpīgs pa kājām, un tur silpa neatskan, viņi spēlē tālāk. Un viņi uzskata, ka neveik tur tā, ka viss saka aizsardošana futbols. Protams, ka ir jātiesā varbūt brīvāk un jāļauj spēlēt, bet ir brīži, ka tiešām pendeles dot. Un ir, ja mēs paskatāmies Čempionu līgu, paskatāmies La Ligu, ko es daudz skatos, tur var paskatītos tādu epizodu, kā bija Arturam tajā. Nu, ar jau, Litvinski, jau pirmajā minūtē jau paskatītos. Desmitajā sekundē. Man liekas, ka nav jautājumu. Nē, bet ar kādu vakar spēles laikā, es, man liekas, tev teicu savu viedokli par šito. Tiesnesis bija izvēlējies, man liekas, ka ir tādu... Kā to pateikt, stilu, nē. Stratēģiju, taktiku. Stratēģiju, ka, par ko es teicu iepriekš, ka tādā spēlēs, kā piemēram Liepāja Ventspils mēnesi atpakaļ vai cik, kad 2-0 Liepāja vinnēja, kur arī Karašauskas krita un Tremenis nozīmē. Tur tāds bija 50-50, kā pats Artūrs teica. Un manuprāt, tiesnesis labāk, ja viņš nav pārliecināts par 11 metru sodasītienu, jo pirmajā tur varēja redzēt, ka Keram bija priekšā spēlētāji, nu, viņš varēja... Vai otrajā, jā. Nu, ka viņš izvēlējās, ka es būs 11 metrus otrasitienas, kad viņš ir pārliecināts par 100%. Es nezinu, es ar viņu neesmu runājis, bet sajūta tāda bija. Un šis stils man vairāk patīk nekā, nu, nevis izdomāt 11 metrus otrasitienas, bet viegli tos tās pendeles slīgt. Ja, nu, idejas, tu saprati? Es saprotu ideju. Ja runājam par Latvijas tiesāšanu, man liekas, mums tomēr ir jākoncentrējās uz rupjām kļūdām, nepiedodamām kļūdām, kad jebkurš redz no tribīnēm, no jebkura skatu punktu un tiesnes vienalga pieļauj kļūdas, diemžēl mums tāda situācijas ir. Šajās situācijās Arturs var psihot grip, un laikam jebkurš no mums būtu viņa situācija arī psihot un ārdītos, bet tās bija sarežģītas situācijas tiesnesim, un ja mums nav tā vara tikt, tad, manuprāt, pretenzijas izteikt un sūtīt tiesnesi uz otro līgu nav pareizi. Nē, tas jā, un pirmā epizode, tā ir 10. Sekunde, iedomājies. Kā čempionis finālā pirms 10. Es domāju, ka Andrim Treimanim šajā ziņā nebūtu problēma. Un Frievam arī, viņam arī patīk. Jā, bet par emocijām, daudz emociju tiešām uzjundīja. Tiesnešu atrodoties stadionā, kas ir diezgan tukšs stadions, tur tikai 20 cilvēku no katras puses. Bet tev bija Liepājnieki. Jā, Liepājnieki, jā. Bet nu, arī ļoti labi varēja dzirdēt, kas notiek uz Ventspils rezervju soliņu, jo Virilu Frunzi vienmēr var dzirdēt visur. Arī ārpus stadionu pāris, tur 10 metrus. Nu, kaut kā uzjundīja tās emocijas. Varbūt tā stratēģija daļai neataisnojās tam dēļ, ka tur kaut kādos brīžos spēli nekās nu, tāda nekontrolējuma vairs. Tur, kas tur notika pie... rezervistu soņiem, un kur tur skrēja kāds lēdz kājās. Tas ir ceturtais tiesnesis. Tur tāda komandas darbs varbūt kaut kur pievīla, manuprāt. Nu, vienkārši problēma arī bija ar to, ka tās, tu teici, stratēģija, labi stratēģija tika izvēlēta, bet sanāca tā, ka tās trīs strīdīgās epizodes bija visas uz vienu pusi. Ja būtu viena tur, otra tur, tad es domāju, tu emociju būtu mazāk, spēlētāji saprastu tiesnesi, bet kad ir uz vienu pusi, tad... Iedomājies, kas būtu, ja būtu nozīmēts 11 metru soda sitienas Liepājas vārtos. Pirmajam, Liepājas vārtos. Pēc tam. Jā. Jā, es nu, pat necentās to atrast. Tur, vismaz pamatlaikā. Nē, bet kopumā piekrīt. Tad, ka nu, nenozīmē vienalga labi, laikam vairāk par tiesnešiem runātu, ja Ventspils beigās vinnē, runātu, jā. Beigās, nu, jā, varbūt kļūdus, bet varbūt nē. Es gribu, lai jūs saprastu manu domu, ka ir ļoti viegli pieškirt to 11 metru soda sitienu, kas izšķir bieži vien spēles likteni. Ka man liekas, ka ir gudrāk, ja tu neesi pārliecināts, nu, nevajag ņemt pārāk daudz tam tiesnesim uz sevi atbildības. Bet tas arī tas nenozīmē, ka tagad nu, visu nelikt 11 metru soda sitienus. Vienkārši, ka nu, tam jābūt tiešām, jo tas ir tomēr futbolā, man liekas, nu, pendela ir pendela. Про игру на финалу игра за на кону было очень много.
путевка в Еврокубках, считаю, для обеих команд. Игра равная была, но, как обычно бывает в футболе, выигрывает тот, кто забивает голы. Сегодня удача улыбнулась команде соперников. Не говорю, что у нас не было моментов, у нас были моменты. И когда играли в десятером, но мы не забили. Поэтому для того, чтобы забивать, там нужно люди, которые могут обладать своими нервами, которые есть мастерство. Поэтому, по моему мнению, оно лучше. Это футбол. Выиграть тот, значит, выиграл сегодня тот, кто заслуживал. Ventspils zaudēja kausa finālā un ļoti mazas cerības vairs paliek komandai tikt Eirokausos, jo ar Valmieru tagad jācīnās virslīgā, Valmierai plus viens punkts un vēl divas spēles vairāk. Un ļoti, ļoti niecīgas tiešām tās perspektīvas Ventspilī nākamā sezona spēlēt Eirokausos. Un nenotiks, protams, kaut kāds pavērsiens tur ar diskvalifikācijām, punktu atņemšanām, kas īstībā Valmierai ir arī tāds stāsts šobrīd, ka nu, var pazaudēt pāris punktus. Es neticu, ka punktus var atņemt Valmierai. Tam uz komandām ik pa laikam atņem. Ja tas ir tāds faktors, tad jā. Bet jā, kas notiks ar Ventspili? Riga. Jautājums, kas visiem aktuāls? Daudzi jautājumi šo man uzdot un vakar arī uzdevā. Es domāju, ka neviens šobrīd nevar, mēs varam tikai fantazēt. Viena lieta, kas ir skaidra, es domāju, ka viegli nebūs. Un... Bet jā, nu, negribas fantazēt, visi jau fantazē gan soctīklos un visur. Jā, pagaidi, es domāju, cerība mirst pēdējā, tā kā, kā treneris teica, grūti šobrīd, laikam, kaut kā tur runāt par virslīgu. Cik saprotu, diezgan daudz brīvdienas iedotas, lai nu, to galvu izvēdinātu un tālāk cīnīsies. Bet jā, protams, Ventspilī problēmas. Jelgavā arī baumas visādas, Arkādijas, es domāju, labāk zinās. Tā kā būs interesanta ziema mums. Jā, Ventspils, Jelgava, tāds divas lielākās jautājuma zīmes, kas notiks ar šiem klubiem, arī kā organizācijām. Mēs par spēlētājiem tur runājam par treneriem, kurš paliks, kurš nepaliks, bet kā veidosies process, kā strādās klubs, funkcionēs un, kā, un vai būs virslīgas komanda. Pagaidām grūti teikt, Ventspilī, kas tāds pozitīvs faktors, arī Jelgavai tas ir, bet Jelgavai audzēkņi tikai tagad parādās, bet Ventspilī arī pagājuši, ka nu, savējie puikas ienāk sastāvā Talbergs, Lusaļījevs, arī Donalgopols paņemtie Kokins un Litvinskis, jaunie Bite, Māris Bite. Neilans, Ļočukovs, ir. Tur var salasīt pat 11-nieku bez leģionāriem tādu, kuri pacīnītos. Mēs pat redzējām viņus cīnoties pirms diviem gadiem, atcerēties, bija virslīgas kausas, un tur Ventspils dublēri pret RFS pamats sastāv, kur bija izlašnieki un turējās 75 minūtes. Nu, personīgi es neticu, ka Ventspilī pilsētā vispār pazūd futbols. Nu, būs komanda, kas droši vien... Nu, tas ir viens no scenārijiem, kura necīnīsies tur par augstākajām vietām, bet es domāju, ka futbols vienalga virslīgā jāpaliek. Es nezinu, ka nu, tā būs katastrofa. Bet Eirokals 22 gadi, ja es pareizi. Mm-hmm. 21, 22 ja, gadi? 22, manuprāt, bija. Un šī sērija vēl nav apstājusies, vēl ir teorētiskas izredzes tur tikt, bet iespējamība ir ļoti liela, ka Ventspils bez Eirokalsiem būs pirmo reizi 21. Gadsimtā. Par baumām par 12 komandām virslīgā esi dzirdējuši? Cik esmu dzirdējis, to tomēr ir doma palikt pie 10 komandu formāta ilgtermiņā, lai tomēr šis ilgtermiņš veidojas un saskaņotais kalendārs, ritmisks kalendārs un arī saprotot reālies ar Latvijas klubu, cik vispār ir akadēmijas, cik ir naudas Latvijas futbolā, cik ir klubu. Nu, 12 tas būtu mūsu reālijām par daudz. Skaidrs, ka šī ir tā Covid sezona, kad varētu klubis, teiksim, tas pats Tukums, ja izkrīt ārā, protestēt par to, ka viņam netika iedota pilnvērtīga iespēja vai vēl kaut ko, bet tomēr cik noprotams, tad 10 klubi paliek. Piekrītu, un ka man liekas, mums jāpriecājās, ja mums būs 10 Jā. Labas komandas stabilis. Laba pārēja no 10 pie 10 sestdien, dienu pirms kausa fināla, virslīgā tikās 10. Komanda pret pirmo. Tur bija vairāk stāsts apakšā, bet sāksim ar pašu futbolu, pašu spēli, Tukums Riga FC.
0-2, cienīgākā tukumnieka spēle pret Rīgu šo sezonu, jo pirmās divas bija 1-5, 2-5, bet te pat bija pāris 1, 6, iespējas. 2-5, manuprāt, ne? Nē, 1-5 bija. Tukumā bija 1-5. Kulēm bombā iestāvā 3. Pakaujieties. Jā, es esmu tukumu komentējis tik daudz šo zēnu, es no galas zinu. Nē, Maliči tukumnieki, es gribētu tukumnieku atzīmēt nevis pa šito spēlē, kopumā pa pēdējo. Jā, jau laikam daudzi to ir atzīmējuši un runājuši, bet es gribētu vēlreiz. Tomēr es nezinu, kas notika, to Jurgim jāprasa, no kurienes tāda dzīve, teiksim tā, viņiem parādījās. Un arī rezultāti bija divas uzvaras pēc kārtas šeit. Cienījama pretestība pret, nu, pret Rīga FC, tomēr nevar salīdzināt divas komandas. Tā kā neielaid ātros vārtus. Tukumniekiem laikam žēl, ka sezona tuvojas finišam. Tāda sajūta, ka ja vēl būtu mēnesis, viņi nokertu metu un Jelgavu. Nu, lūk kā, Tukums ielaiš pirmos vārdus ar epizodu, kas izpelnījās diskusijas, spendeli bija, nebija. Kas ko kāpēc, bet Aleksandrs Anufrievs diezgan pārliecinoši piešķira bez jautājuma un uzreiz arī devās sakars uz šos Tukuma spēlētājus nomierināt. Arī dzeltenā kartīte bija tam nepieciešama. Trīs dzeltenās. Jā, trīs. Vienas epizodes laikā un skatoties šo spēli, atkārtojumu diemžēl nebija, bet Arkādijs komentēja, sapratu, ka jānoskatās. Es palaidu garām to pārkāpumu. Man liekas, ka tāds arī strīdīgs un Prenga jau pēc 15 sekundēm pats arī izpildīja 11 metru sodasitienu. Atkal nepatiks tiesnešiem, bet Anufrievs, Prenga, kaut kur mēs to jau esam redzējuši. Kombinācija. Kombinācija ar 11 metru sodasitienu nepārāk pārliecinošu. Tas bija, ja nemaldos, Jūrmalā pret Spartaku 90. minūtē. Bet, nu, labi, vienalga Rīga, jebkurā gadījumā šobrīd ir galvas tiesa pārāk par... par Tukumu un pelnīta uzvara. Bet man patika, ka Jurģis Kalns tomēr akcentēja tās problēmas, atkal runājam par tiesāšanu drusku, vai tiesneši analizē virslīgas personāžus, raksturus, viņu pieeju futbolam. Analizē? Jo gribas uzreiz pateikt, Prenga patiešām ir interesants futbolis šajā ziņā, viņam ir jāpievērš uzmanība. Es nerunāju tieši par šo epizodu, varbūt tur bija, nebija, lai eksperti saka, manuprāt, drīzāk tomēr pat bija, bet Prenga izmanto to savu simulēšanas prasmes, teiksim, kā ir. Tāpat tas pats Mahnovskis mans mīļais, es uzskatu, ka viņš ir jāieliek rāmjos, viņš par daudz atļaujas virslīgas spēlēs un tiesašiem jāzina viņa reputācija, bet tie stāsti atkārtojas un atkārtojas, viņu neviens nenoliek pie vietas. Un tā gandrīz katrā komandā mēs varam atrast tādu vienu spēlētāju vismaz, un man nav tiešām tāda priekšstata vai sajūtas, ka tiesaši ņemtu to vērā. Nu, ar Artūru, ja mēs atpakaļ pielīvi... Artūru izanalizē. Artūru izanalizē. Arī Lūkas es teikšu, izanalizējuši. Viņam arī patīk dažreiz parādīt. Es zinu, ka analizē vienkārši... Nu, Sapratu, Belakovičs arī no tiem, kuram patīk ļoti pa visu stadionu iekliekties, cik viņam ļoti sāp, un viņš vārtās un turas divas minūtes pie savas kājas, pēc tam turpinās sist golus un spēlēt, it kā nekas nebūtu bijis. Man viņš ļoti simpatizē kā futbolists, bet simulēšanas ziņā viņš ir Spartakā, diemžēl, līderis un tiesneši kaut kā vienalga uzķeras. Parāda zeltno kartīti, viņš ieroga, kad ir parādīt pretiniekam pasmaida, pieceļas aizskrien. Nu. Bet nu, viņi sit golus, viņi taisa rezultāts, tāpēc daudz nosodīt mēs arī viņus nevaram, bet par nosodīšanu, par interesantiem stāstiem Tukums un Tukuma laukums. Tagad redzēsim bildi, kas notika pusotru stundu līdz mača sākumam. Pēkšņi sāka mērīt, cik garš plats ir futbola laukums. Nu, platumu. Man uzreiz piedod, ka es jau pārtrūk tādu trollingu iestarpināt ienāca prātā, ka Dainis Kazakevičs San Marino mēra vai San Marino laukums ir pieteikami plats. Tas bija skarbi. Tas tikai joks. Varbūt tomēr mēs nespēlējam dabūjumu tehnisko. No, nē, nu, tur arī es nezinu, vai mēs parādīsim Tukuma trenera preses konferences. Jā, tūlīt parādīsim. Parādīsim, paklausāmies. 11.30 un atbrauc, skatos ārā pa lodziņu, atbrauc Rīga, viss forši, laiks labs, viss smuki. Ņemam metrmēru, nezinu, kas metrmēru un mēram laukumā garumu. Vai tiešām mēs varam spēlēt šajā laukumā, kaut gan šeit mēs aizvedījām gan pirmo kārtu ar viņiem, gan pilnīgi visi Latvijas virslīgas klubi šeit ir spēlējuši, šogad nevienam nav bijuši pretenzijas, bet jā, nu, Rīga izdomājusi izmērīt laukumu, laikam tomēr beigās atbild prasībām, bet tas viss bija ļoti smieklīgi, tas bija tā kā labs kompliments mums un laba motivācija mums, ka tiešām, ja jūs esat tik tādi čempioni, kādi jūs sev uzskatāt jau top komanda, augsta komanda, bagātākā komanda Latvijā, un jūs atbraucat uz komandu, kur ir 10. vietā,
mērīt laukumu, nevis apspēlēt, tiešām uz laukumu parādīt un apspēlēt. Nu, tas jau ir ļoti labs kompliments mums. Paldies Rīgai par to. У нас тренер по физподготовке померил еще шагами, и ему показалось, что еще меньше, чем было. Вот. И, в принципе, разметка видно, что какая была вот до, ну, раньше, предположим, там видно. Это ну, метра 3-4, как бы, потому как бы мы решили просто померить для себя. Как бы. Факотас лецена, вы не байдаясь тукуму? Nu, laikam jau, ka baidījās, man izbrīna, ka viņi mēģina iedvest nepārliecinātību savos spēlētājus. Man liekas, ka tas ir tāds, nu vispār, es saprotu, ka tā, tas futbols, mēs runājam par simulāciju, tā ir, kā to pastāstīt, tā ir spēles sastāvdaļa, bet nu, kad tu, ja tā būtu nevis Tukuma komanda, bet RFS, kur ir, mēs zinām, principiāli visi tur galvenie pretinieki, Liepājā, bet tu atbrauc pie Tukuma, desmitā vieta, kas šogad tur, nezinu, divas spēles ir uzvarējis, tu kā Rīga, un Jurgis pareizi teica, viņi grib Eiropas kausos, Eiropas grupu turnīrā tik, tas tā man liekas nav okei. Okay. Piekrīt. Piekrītu, komentēt negribu, jā. Nu, ko tur komentēt? Nu, visi paši saprot un to redz. Tukums nabaga komanda ar mazo budžetiņu, romantiskais futbols laukos, un viņi atbrauc kungi no Rīgas un mēģina pārmācīt. Protams, ka smieklīgi. Nezinu, ko tev piebilst vispār. Jā, Tukums vispār tāds īpaši tās infrastruktūras ziņā. Tur ir viesu ģērtuve, ir sadalīta divās ģērtuvēs, viena ir pa mazu. Tur tāda arī... Ģērtuves var izmērīt. Nu, tur jau izmērīts, saprotams, tu nevar nekādu distanci ievērot, tur viss ļoti cieši. Bet stāsts forši? Jā, man patīk, nu tāda izbrauka, tas ir jauna vieta kartē, es arī pirms spēles izstaigāju, visu pilsētu paskatījos, kā cilvēki gatavojas. Tad daudz var jokot, vispār šajā sakarā var izmērīt temperatūru ģērtuvēs, tur zālītes garumu izmērīt, visu kaut ko varētu izdomāt. Jā, aizliek tie paņēmieni. Es visu saprotu. Tūra karodziņā krāsu. Es visu saprotu, kā jau es teicu, tā ir spēles sastāvdaļa, bet, nu, kad tu redzi, kas dara un pret ko dara, nu, tas tā kaut kā, man liekas, pārāk smieklīgi pat varētu teikt. Bet par Tukumu, to, ko tu minēji, vēlreiz atgriežamies pie Tukuma rezultativitātes. Tukums divās spēlēs līdz tikšanās ar Rīgu. Tukums divās spēlēs iesta 7 gols. Vēl mēneša sākumā bija šāda uzvara par BFC Daugavpils. 3 uzvaras sākoties oktobrim un novembrī vēl izcīnīta uzvara. Kopā 3 Spartaks meta un Daugavpils pieveikti. Panākuma atslēga tiešām treneris vai vēl ir kaut kādi faktori, kas jūs prāt ļauj Tukumniekiem? Nu, es domāju, arī daži spēlētāji ir uzplaukuši un starp citu šajā sakarā man gribas izteikt nožēlu, ka futbola virslīga, nu ne viņi tieši, bet kuri tur izvirza treneri. Treneru padome. Treneru padome, ka viņi neizvirzīja nevienu Tukuma spēlētāju oktobrī, nu tiešām vienu varēja izvēlēties un es varu arī nosaukt kandidātus vai Bazils, kurš sasita golus vai Jānis Krautmanis. Maksims Sidorovs, kurš ir viens no iemestiem, viņš ir ļoti uzplaucis, varbūt viņš nu nekvalificējas īsti līdz mēneša kandidātu sarakstam, bet arī ļoti labi spēlē. Pat Baturins, kurš manā skatījumā pirmo sezonas daļu vāji spēlēja, tagad rudenī ir pārliecinošāks, tā kā tur vairāk futbolisti ir progresējuši. Vēl jāizsver noteikti arī Spartakam tas Samuels ļoti labi arī bumbu kontrolē. Un futbolis, kurš nepaniko, kurš pietur bumbu, atrod tuvāko partneri un saglabā bumbu komandai. Tā kā vairāk spēlētāji, noteikti arī treneru pirks, spēlētāji ieguši pārliecību, spēlētāji progresējuši. Nu, vienīgais, ko es varu pateikt, var redzēt, ka cilvēki strādā, nu, treneris, jo nestāv uz vietas, komanda progresē. Kā viņš to panāca, kā spēlētāji to visu uztver, to gan es nezinu, bet, jā, rezultāti. Nu, protams, ka ļoti žēl, ka Tukums nepieturējās pie šādas vai tamlīdzīgas stratēģijas no pirmās dienas, kad viņi ziemā vēlējās veikt šo te revolūciju, skriet pakaļ, nezinu, mistiskiem eirokausiem, kas, laikam, tomēr grūti būtu izdarāms, arī pat, ja viss tas plāns viņiem būtu izdevies. Būtu strādājuši ar saviem puišiem, paņēmuši no Spartaka tos pašus 3 liekos leģionārus, un ja viņi to būtu darījuši no pirmās kārtas, tad iedomājieties, kā viņi spēlētu šodien. Jā, un šobrīd skaidrs, ka tur tas punktu deficīts līdz metē ir samazinājies, bet nu, ja reāli skatīties, tad diez vai. Nu, Liepājā, ka Šaufs taču pateica intervijā, ka sezona beidzās? Sezona ir beigusies. Varu, nu, varbūt, jā. Nu, ūdens pīpes. Bet jebkurā gadījumā es saku, man žēl būs, ka Tukums. A metas nebūs žēl? Jā. Metas arī būs žēl. Metas arī būs žēl, bet diemžēl mums tā sanāka vēl ar to leģionāru limitu, ka diez vai kāds no virslīgas klubiem paņems tos puišus pie sevī. Nu,
Kristers Penkevits, nu daudz tur varu visu saukt. Tā kā izturību jauniem tukumniekiem un pirmās līgas līmenis arī gan auga, tas arī ir jāatzīst un tur ir interesantāk un nevar teikt, ka ja Kristers Penkevits vienu gadu pavadīs pirmajā līgā, to kur sastāvā, ka tas būs zaudēts gads. Zaudēts, tāpēc ka es viņu mazāk redzēšu. Būs izlases. Nu ja viss nokārtosies, tad tev U17, nē, bet tu 19 izlasē Penkevits varēs spēlēt tur Nāciju līgu, pat ir izveidojis UEFA pirms sākās vēl pandēmija, tāpēc, nu tas gan arī liels jautājums zīmes arī vēl joprojām ir par to, vai sezona tiks pabeigta, mums būs ekrāna arī kādu brīdi atlikušo spēļu kalendārs, 13 spēles, no tām ir 3 pārceltās spēles, kuras vēl jāizspēlē un 2 noslēdzošās kārtas 26. un 29. novembrī. Tik vēlu Latvijas čempionāts vēl nekad nav beidzies vēsturē, lai gan bija viens vēlās pārspēles, atceros, meta pret Valmieru spēlē, tur arī jau pēc manas dzimšanas dienas, nozīmē novembra beigās. Pagaidām ar laikapstākļiem veicās. Nu, globālā saslušana tomēr par to vēl strīdas, bet... Tu vēl pa čipošanu parunāsim. Ejam tālāk, Arkādī. Jā, kas mums tālāk? Tālāk paliekam pie šādas tabulas. Cerams, ka tā nebūs sezonas beigu tabula. Ka būs vēl mači un varēs vēl pamainīties kaut kas, jo ir cīņa pat par titulu aktuāli, jo joprojām teorētiskas izredzes RFS paliek. To arī jāturprātā, bet nākamais temats – liels temats. Latvijas nacionālā izlase, tāpēc pirms lielā temata pat aizējam nelielā pauzītē. Atvelkam elpu un turpinam. Vienpadsmitajā, 14. un 17. novembrī Latvijas izlase aizvadīs 3 spēles pret San Marino izbraukumā, pret Fēru salām mājās un pret Andoru atkal izbraukumā. Par ko mēs cīnāmies? Pirmais jautājums, kas ir tas? Jo par uzvaru D-līgas grupā mēs, diemžēl, vairs necīnāmies. Mums vairs nav izredžu tur pirmajiem būt. Par prestižu? Nu, par trim graujošām uzvarām. Nu, nē, es arī jau... Saku, mums jāuzvar vienkārši 3 spēles ar 1-0 neglītā spēlē, un es būšu pats laimīgākais cilvēks pasaulē. Nē, šajā ziņā galvenais arī es tu pajokoju par to Daini, kad skaidrs, ka viņš varētu mērīt laukumu San Marino. Šajā ziņā tas bija tīrākais joks, viņš tomēr pieturas pie savas stratēģijas. Nevarētu teikt, ka tas ir cilvēks, kurš tur kristu panikā vai mēģināt kaut kādus tādus jocīgos paņēmienus izmantot. Bet tomēr nedrīkst iekrist panikā tādā ziņā, ka San Marino, es uzskatu, tomēr jādod iespēju atkal tālākiem spēlētājiem, nevis pamatsastāv. Jā, protams, 3 spēles. Nekārši pat, ne, bet pats saprotu, kāda ir viņa situācija. Viņš ir, visi viņu kritizē, un viņam būs kaut kur tā vēlme tomēr apdrošināties un to uzvaru paņemt ar drošāku paņēmienu, paņemt tos labākos līderus. Es uzskatu, ka tas nepareizs ceļš, jādod iespēju rezervistiem, un tad tajās divās spēlēs ir labāko sastāvu jāmēģina kaut vai pa 1-0 uzvarēt. Arkādijs vakar izmeta frāzi, ka tie, kas divas, turpinies, nevaru šito teikt. Tā kā boksa mači, jā, jo San Marino vēsturiski ir vājākā izlase Eiropā. Vienu brīdi bija Gibraltārs, kad Gibraltārs tikko parādījās, viņam vēl nebija uzvaru. San Marino vēsturiski ir šobrīd, jā, viņi arī pēdējā vietā savā grupā. Saki, ka otrā ir Lichtensteina. Nē, nu, mēs esam tādi pretendenti. Nu, kā boksa cīņā ir pretendents, kurš ir sevi pierādījis. Pēdējos gados piedzīvojot vairākas zaudējumus. Būs tā cīņa, granda cīņa. Jā, nu, tā ir ironija, nu, jūs smēties, ko rezultāti ir pelnīši. Jūs taču atceraties spēli Rīga pret San Marino čempionu Tri Fiori. Jā, Rīga ar brazīliešiem arī nebija pārliecinoši. Tā kā, no spēles neko neiest. Tā kā vieglas pastaigas taču nebūs. Jā, tālāk Fērsals. Fērsals iesaldīsies ar maču pret Lietuvu. Tur viņi būs Viļņā jau pabijuši, viņam arī loģistika līdz ar to vieglāk sanāks pirms spēles pret Latviju. Nu, varbūt vienīgais risks ar Covid saslimt, jo Lietuva diezgan tāda karsta valsts šobrīd šajā ziņā, bet jā, 14. noslēdzošā spēle izlasēja savā laukumā šogad Daugavas stadionā. Uzņemsim Fērsalas, kāda mēs būsim pēc Marino. Varam patraucēt Fērsalām pirmā vieta ieņem grupā, ot, ko mēs varam. 14. datumā man ir dzimšanas diena, un ja izlases treneri un spēlētāji skatās, labākā dāvana būs uzvara. Nu, jautājums, vai viņi tevi vēlas iepriecināt. Un tas jā. Nu, to mēs sapratīsim 14. datumā, bet pret Fērsalām, manuprāt, Fērsalas šajā trīs spēļu kalendārā ir stiprākais pretinieks. Kāds man oponē, ka laikam pret Fērām ir vieglāk spēlēt mājās nekā pret Andoru viesos, bet es uzskatu, ka tomēr Fērsalas tas ir šobrīd
klasi spēcīgāka izlase nekā Andora, tāpēc šī spēle man liekas tāda pati bīstamākā. Nu, es piekrītu, ka stilistiski tās būs divas dažādas spēles. Nevar teikt, ka turpundurīšu un turpundurīšu. Fērusalas patiešām spēlēs futbolu. Noteikti ar savu presingu sagādās mums problēmas arī kaut kur laukuma centrā. Kamēr Andorieši izmantos citus paņēmienus, kuri man ļoti racina, ne tāpēc, ka mums ar viņiem ir problēmas. Es ieskatītos Andoru pret, nezinu, Bosniju un Hercegovinu un redzētu, ka Andorieši simulē un velk laiku un sit Edinam Džeko pa kājām. Es tāpat uzvultos, man ļoti nepatīk viņu netīrais spēles veids, bet piekrītu, ka sportiskā ziņā pret Fēru salām būs sarežģītāk, neskatoties uz to, ka spēlēsim savā. Andora spēlēja pret Latviju, iesaldīsies 11. novembrī ar maču pret ko? Pret Portugāli un Cristiano Ronaldo. Izbraukumā. Šādu pretinieku pārbaudes mačā dabūjuši andorieši. Kad mēs pēdējo reizi pārbaudes spēlē dabūjām un kaut ko līdzīgu? 98. gadā mēs par Brazīliju spēlējām. No jā, līdzīgi grūti. Jā, tas bija ļoti sen. Bet jā, mēs te ironizējam, bet ja man personīgi tiku tā, kad es tā apsēžos vai viens pats vai paskatos izlases ierakstu un redzu tās neveiksmes, man ļoti sāp sirds tagad var pasmaidīt, jo tas kaut kā tur nogulsnējies, bet es kā neglābjams optimists tik un tā sagaidu uzvaras un es atšķirībā no Žīgas tomēr sagaidu pārliecinošas uzvaras. Ja ne par Tveru salām, tad par San Marino ar otro sastāvu tik un tā es sagaidu, ka mēs parādīsim labu futbolu un iestīsim vairāk nekā divus vārtus. Cerams, ka netvītos trakus tvītas un Marino Twitter konts angļu valoda, kur ir 7000 sekotāji, kuri gaida, ka tur ies būs vaļā. Bet tā par sastāvu, jā, mēs redzējām bildes no treniņas svētdien Daugavas stadiona, tur arī Daniels Ontužāns bija, arī Aleksejs Saveļams, kuram nav pirmais izsaukums, viņš bija pie Miksu Patlainu vienreiz izsaukts, bet debitējis nav. Saveļjevs no Itālijas Či, jeb C sērijas kluba Mantova, šo zonu 88 minūtes, 4 mačos viņš ir gājis uz maiņu. Un C sērija, 3. pēc spēka līga, kā noprota, 3. burts, 3. līga. Kā tur treniņa apstākļi, diez vai viņi ir zināmi Dainim Kazakevičam, tā ļoti tuvu, diez vai viņš ir pagojis pavērot. Principā Savieļevs ir labi sev pierādījis tajā spēlēs. Nu, vismaz man patīk, kā viņš spēlē U21 izlases sastāvā. Noteikti droši viņu saukt, var saukt par U21 vienu no līderiem. Un jā, Emša vietā nebūs, pareizi. Jā. Un kādi vēl bija varianti? Es nezinu, ja mēs neņemam Savieļevu. Kas... Nu, ir taču izsaukts Stuglis. Es domāju, ka Savieļevs tās oficiālajās tās Nāciju līgas spēlēs nepiedalīsies. Es tā domāju, varbūt San Marino izliks rotāciju. Bet ja runājam par centra pusargiem, ja saglabās schēmu ar diviem centra pusargiem, nu, balsta pusargiem, tad ir Kārkliņš, Zuzins un Stuglis trīs opcijas, es domāju, uz divām spēlēm vairāk nekā pietiekami, un Saveļos tikai uz maiņu vai arī spēlē par centra. Dīvaina situācija ar Stugli, ka pēdējā laikā viņš maz spēlē, cik viņš ir nospēlējis. Vakar kausā aizgāja uz maiņu. Uz maiņu iepriekš arī. Bet es domāju, ka viņš ir labā formā, visi viņu zina. Un... Bet kāpēc no Ventspils viņu nesauca, kad viņš spēlē regulāri 90 minūtes? Tītenbergs tas pats, jā. Jā, no Ventspils nav izsaucis neviens no kausa finālists un šobrīd ceturtās virsrīgas komandas, bet Ventspilī tā ir pēdējos gados jāsaka ierasta situācija, kad uz izlases neviens nav. Nožēl. Strādās. Vienu, divus, jo ja tu izsauci vismaz vienu labāko Ventspils latvieti uz izlasi, manuprāt, tā ir laba motivācija pāriem latviešiem. Tas tā pats... Un 21 ir litvinskis kokins, manuprāt, jā. Vēl daži laikam. Bet nu, Litvinskas Kokins tāda futbolista, kura spēlē tajā izlasē, un arī diezgan svarīgs lomas centra aizsardzes. Kristere Tobarina nav arī sarakstā, viņam veselības, kaut kas ar veselību. Bija publiski paziņots, ka viņam ir COVID-19, jā, tas bija publiski zināms. Pavlašu Teimbordam trauma, nu, par vārdsargiem mēs varam runāt, bet nu, skaidrs, ka numur viens ir Roberts Ozols. Jautājums tikai, vai mačā pret San Marino dos iespēju Dāvim Ošam vai... Kaspars Ikstens. Mana likmē ir Ikstens, tomēr te gan iespējams, ka vajag pārapdrošināties šajā situācijā un uzlikt stabilo pieredzējušo vārdsargu. Ar laukuma spēlētājiem varbūt vairāk atļauties eksperimentēt. Redzēs. Trīs spēles īsā, nu jau ir pieredze pagājušajā izlašu logā. Interesanti. Tur izsaukti 28 cilvēki pareizi. Nu, tad šajos apstākļos pareizi izvēle. Viens no izsauktajiem arī ir Vladimirs Kameš, pieredzējušais spēlētājs, kas izlasē īstenībā nav daudz tādu futbolistu, un mēs paklausīsimies nelielu sarunu ar viņu fragmentu no sarunas, ko veidojām pēc spēles starp Tukumu un Riga FC.
Man neiet vispār, es saku tādā ziņā, ka dažreiz ir tā, ka cits treneris, viņš arī kāpēc nesauc man tajā smarta, kad bija tas pirms tam treneris. Stojanovič 9, sakda martā, tev nesauc. Viņš arī nesauc mani, tā, ka pēc tam pirms tam runāja, ka kāds cilvēki tur viņam par maniem vispār neko nesaka. Tā kā man bija problēmas. Es ceru, ka arī nezinu, kāpēc kādas problēmas, kaut arī es biju tur viens no līderiem, un mēs bijām izcīnījuši pirmo vietu pus Premier League. Tur arī bija. Tā kā man es neesmu no tiem cilvēkiem, kuri vienmēr sauc, kuri ir Latvijas izlasē daudz tādi, vienalga apstākļos viņi tiek un vienmēr spēlē. Es neesmu no tiem. Es vienreiz vai divreiz gadā nesaucos, visam bija sauc. Tā kā man izlases neiet tā gludi, kā saka, ar izsaukšanu. Bet es braukšu ar lielāko prieku un gribēšu izcīnīt vietu un spēlēt un pierādīt. Gan Vladimira Kameša karjera pēdējos gadās ir tiešām tāda par cīņu par vietu zem saules, gan spēlot Krievijā otrās līgas klubos, proti otrā pēc spēka līga, kas nav īstenībā arī diezgan vāja līga, bet tur ir tiešām arī labi budžeti komandām un arī brīžiem leģionāri atbrauc, bet Latvijā ir jācīnās par vietu sastāvā Riga FC, kur arī Mihails Koņevs vairāk uzticas, Vladimiram Kamešam arī mačā pret Celtiku bija pamats sastāvā, Liepājas futbola audzēknes, bet izlasē pirmo reizi šo ruden Daņa Kazakeviča vadībā, kas tāds varbūt kādam pārsteigums ir, jo tiešām arī Vladimirs stāsta, ka viņš nav tāds viegls spēlētājs, nav viegli gājis ar izsaukšanu izlasē, drīzāk tā jāsaka, un tagad tomēr pasauc. Es domāju, ka pelnīti pēdējā laikā ir regulāri spēlē. Tev varbūt svarīgāks, man gribētu akcentēt to, ka tieši problemātiskā pozīcija, labais spārns. No, labi, mēs tagad runājam, un ja mēs atkal nenosauksim Artūru Karašausku, kas ir spārns, tad arī skatītāji nesapratīs. Nu, viņš ir kreisais spārns. Tur mums nav problēmu, jā? Ja? Kreisais citā nozīmē. Nu, pakomentējiet jūs. Karašausku neizsaukšanu. Mēs jau esmu pietiekami daudz izteicies šajā sakarā. Protams, ka runājam tikai par sportisko pusi, tur pat nav ko diskutēt. Dainis Kazakevičs pamatoja ar to, ka varbūt bez spēles, ar spēli bez bumbas un aizsardzības funkcijās. Nu, es neticu, ka Karašausks ir tik vājš, ka viņš bez bumbas aizsardzībā spēlētu. Jā, vēsturiski mēs atceramies, ka viņš varbūt nevienmēr atstrādāja un gaidīja to bumbu. Pats viņš intervijā arī sporta avīzē teica, ka šobrīd ir mainījies un vairāk ir komandas spēlētājs un tas, ko es redzu laukumā, manuprāt, tā ir taisnība. Bija gan arī kausa finālā, papildu laika beigās, kad Vilēle apspēlē Karšausku, bet viņš darīja visu, ko varēja, te epizodē gāja līdzi, netika līdzi, bet tas, ka viņš spēlē komandas interesēs, manuprāt, tur nav nekādu šaubu un tas iegums, ko viņš var iedot uzbrukumā, ir daudz lielāks nekā tas nodarījums, ko viņš neizdarīs līdz galam aizsardzībā. Tīpaši pret šīm komandām. Sevišķi Nāciju līgas D grupā, varbūt ka nākamgad būsim kvalifikācijas turnīrā un mums būs pretī kaut kāda tur Čehi, lai gan par Čehiju arī, manuprāt, Artūrs ir spēlējis un pietiekami labi, tad var diskutēt, bet šajā Nāciju līgā neapšaubāmi viņam sportiskā ziņā būtu jābūt komandā. Kā jūs domājat, kāpēc nevar treneris vienkārši pateikt, ka nu nebūs, jo tā un tā, nevis tāpēc, ka nu nebūs, kamēr es būšu. Tā ir nepareizi? Vai... Viņš tā nav pateicis, vismaz tas, ko viņš saka, ka jūs to redzēsiet kandidātu sarakstā. Nu, tas... Viņš pieļauj spraudziņu, ka varbūt, zini, es negribas piesaukt, bet zinām, pandēmija varbūt būs kaut kādā brīdī, kad nepieciešamība nāksies vienkārši viņu izsaukt, kad vairs nebūs ko izsaukt. Nu, tas tā arī melnie jociņi. Melnie jociņi. Beigsies futbols, jā, melnie jociņi, bet nu patiešām tā sāk izskatīties. Un Artūrs atteiksies. Un Artūrs atteiksies. Pirmais Latvijas izlases vēsturē. Jo atceramies, bija U21 izlasē, manuprāt, 2013. Gads, kad bija disciplīnas pārkāpumi, Karšaus, Rakels, Isaios, Mickevičs, ir četri futbolisti, Kazakeviča vadībā Lichtensteinā, ja pareizi atceros, kaut ko izdarīja, kas nebija saskaņā ar izlases principiem un ko tā tālāk protokolu. Tādu, tur jau. Bet interesanti, tajā brīdī, kad tiks izsaukts Denis Rakels, jo tagad viņš sāk spēlēt Kiprā pamatsastāvā, un Kazakevičs par viņu ir izteicies, ka viņš nu, teiksim, tur roku uz pulsu Rakela gadījumā, Rakela sakarā, tad, manuprāt, arī šis arguments vairs nestrādās par tiem pagātnes notikumiem, līdz ar ko man tad tiešām jau grūti ieraudzīt vēl kādu. Par pagātnes notikumiem, ja nemaldos, viņš intervijā teica, ka tas viņš neskatās vēsturē, ka visiem gadās, ka viņiem vienkārši jābūt... Ar pozitīvu vektoru. Vektors nevar būt pozitīvs. Jā. Kā mēs noskatām? Vektors var būt uz augšu vai uz leju. Jūs redzat tādu līniju. Es domāju, ka Artūram vektors šobrīd iet šitā. Un, bet, nu, Artūrs saka, ka nav viņam. Es domāju, ka vienkārši es šo tēmu atkal pacēlu, jo skatītājiem būtu dīveni, ja mēs runātu par Kamešu un neparunātu par Karašausku. Man arī viens līdzutais aizrādīja, nu, es viņam saku, nu zini, mēs jau tur daudz reizes vaicājām par Karašausku un Kazakevičam katrā preses konferencē, viņš jau tikai atbildēs un viņš licis noprast, ka viņš vairs nevēlas dzirdēt šos jautājumus, ka tad, kad izsauks, tad arī būs.
Un tad līdz tai saka, bet pagaida, nu kāpēc neprasīt katru reizi? Jāprasa katru reizi. Tā lielajās futbola, normālās futbola valstīs žurnālisti neliktos mierā. Nē, es nepiekrītu, ka katru reizi, bet kad... Vienreiz tiešām... iedot skaidru atbildi. Nu, ja ir pamatojums, ja ar tos, ka šaus tādu sniegumu, lai viņu sauktu, tad ir jāprasa, ja viņš, nu nezinu, ir traumēs, un tad priekš kam... Nē, nu tas, protams, ir traumēts, jā, vai slikti spēlē, tad skaidri. Nu, te vēl galvenais, ko es arī jau esmu, laikam, teicis, ka, ja tu neizsauc, nu, es domāju, ka visi piektīs, ka šobrīd Arturs ir viens no labākajiem, spilgtākajiem spēlētājiem virslīgā, arī starp legionāriem. Un ja tu neizsauc tādu spēlētāju un tev nav rezultāta, tad, nu, tad esi gatavs atbildēt uz šo jautājumu. Par jautājumiem atbildēm tagad gribas nelielu intro palaist un tad parunāsim vēl par izlasi un par to, kas ir parunā par izlasi. Kačā karmu, kačā stilu, kačā savu futbola skilu! Šāds nosaukums, Edmund, bija tavam materiālam, garajam materiālam, ko es, jā, es biju teicis sadalīt vairākās daļās, kur bija arī vairāki tādi aspekti, vektori, varbūt arī par izlasi, par Daini Kazakeviču, par to, kas notiek, kur ir Latvijas futbols un tā tālāk. Ļoti garš materiāls. Varbūt pamēģināt pastāstīt divos, trijos teikumos, kas ir būtiskākais, ko cilvēki no tā ir izvelkuši un kas arī jāizvelk tiem, kuri varbūt nav vēl izlasījuši. Trijos teikumos. Nevarēšu trijos. Nevarēšu trijos. Varat atrast pēc šādu nosaukumu izmetīt. Ierakstīt šos vārdus un varbūt pat pietiks, varbūt vēl pierakstīt sporta centrs, tad varēsiet atrast šo materiālu. Nē, nu galvenais es gribēju beidzot pats priekš sevis saprast. Tiešām es pirms es sāku rakstīt, es uzdevu jautājumus sev. Vai tiešām mēs esam tik vāji, ka mēs nevaram uzvarēt D līgā? Es nolēmu, ka es vēl uzmanīgi tiešām iziešu cauri pēdējai spēlē pret Maltu sekundi pa sekundei, analizēšu video, skatīšos. Gribēju salikt pa plauktiņiem arī šo te Daini Kazakeviča tēmu, kā viņš vispār tika līdz izlases galvenā trenera amatam, kas, manuprāt, bija jau acīm redzami, ka tā tam nebija jānotiek, bet es gribēju vēl tiešām tā salikt visu pa to procesu, vēl uzvanīt cilvēkiem, kas bija tuvu procesiem, pārunāt ar ekspertiem. Cik ilgi tas darbs aizņēma? Es aizbirsīšu to jautājumu. Kādu nedēļu, laikam, pa vakariem, naktīm, tā vairāk. Jā, brīvdienas ziedoju un tam līdzīgi. Un vienkārši gribēju salikt visu pa plauktiņiem, atbildot uz dažādiem jautājumiem. Jā, tur bija principā dažādas, pat var teikt, diezgan nesaistītas tēmas, un tu piedāvāji sadalīt, bet manuprāt, neviens nekad negribētu lasīt par Latvijas izlases taktiskajām schēmām vai par spēlētāju izvēli, kāpēc ir tas spēlētājs vai tas, vai par epizodēm, ja tas tiktu ielikts atsevišķi. Tas bija tāds kā marketinga triks, galvenā uzmanība un fokus uz Daini Kazakeviča personību un to, ka viņam nebūtu jābūt izlases galvenam trenerim. Tu izmantoji Daiņa vārdu. Daiņa vārdu izmantoju, atvainojos, un pieliku klāt, tomēr arī gribu iedzināties pašā futbolā. Man ļoti gribētos, lai Latvijas futbola līdzstāja arī raktu dziļāk, nevis vienkārši. Viņi nemāk trīs piespēles atdot. Kazakeviča rāmatie, es gribu tomēr, lai viņi paanalizē, mēģina saprast dziļāk to futbolu, un tad tie mani 5 centi šajā visā. Par taktiskajām skēmām, un pasaules futbola, Eiropas futbola ir tā, ka par to sāka runāt tā plašākā publikā 2010. 2011. Gadā, no tā brīža, tu saki, nekad nebūs, vienkārši cik mūsu futbols atpaliek, ja 2020. Gadā beidzot parādās materiāls, kur tiek apspriesta gadā, taktika. Kas sāka? Nē, es tev nepiekrītu atkādī. Bija zonu marking stop. Bloks, un bija Ilja Poļakovam super jau, blogi par... Beidz, tas mūs, jā, bet tie nebija nu, par taktiku, masa auditorija. Viņi nebija masa auditorija, bet Ilja Poļakovs to darīja un domāju, ka viņš darīja nesalīdzināmi labāka līmenī nekā es. Jā, starp citu, ka zinu LFF treneriem, kuri, jo tas bija LFF žurnālā, manuprāt, ja es nemaldos tie apskati, un LFF treneriem nepatika, viņam bija kaut kāda savu kritika. Es aizklausu, es nezinu, kas kam nepatika, bet protams, es tos lasīju. Jo viņš nespēlēja futbolu. Tāpēc es arī to minu, jo man gribas, vai Edmund tev rakstīja treneri un savu skatījumu stāstīju uz izlases taktiskajām schēmām un to, kā izmanto Dainis spēlētājs. Es dažiem treneriem es par taktiskajām schēmām nesaukšu tiešām uzvārdus, jo tas bija privātas sarunas, bet ar dažiem treneriem gan virslīgas, gan ne tikai virslīgas, es personīgi gan sazvanījos, gan sarakstījos un mēs diskutējām un es iegūvu skaidrāku tādu intro priekšstatu un tad es skatījos video un mēģināju salikt to kopā, kas iet kopā un kas nē. Par to vertikālo futbolu un visu pārējo, kā mēs spēlējam futbolu vispār, kāds ir mūsu stils. Un, protams, ka bija arī pēc materiāla publicēšanas, arī tai skaitā treneri teica, ja viņi bija priecīgi, ka tiek rakstīts par taktiku tieši šādi. Viņi uzskata, ka ja mēs žurnālisti rakstām tikai par to, par futbola saimniecību, cik visi slikti, ka tie ir nepareizos amatos, bet nerunājam par pašu futbolu, tad tas nav līdz galam pareizi, tas tiek ātrāk aizmirsts. Un viņuprāt, tas bija pozitīvi, ka bija arī par šo futbola taktiku sadaļa veltīta. Un vēl ko gribēju teikt, ka tomēr reakciju bija ļoti daudz un pārsvarā pozitīvas.
un ka piezvanīja arī pats Futbola federācijas prezidents Vadims Ļašenko, atrodoties Zviedrijā, pirms Zviedrija-Latvija sieviešu izlašu spēles, atrodoties ārzemēs, mēs tik un tā norunājam kādu pusstundu, un mani pozitīvi pārsteidza viņa reakcija, jo, principā, viņš ar Daini Kazakeviču šie bija divi galvenie personāži, kuriem, nu, es varu teikt, ka es uzbruku un veicu pārmetumus, bet Vadims Ļašenko pateica paldies par šo materiālu, teica, ka vajag biežāk šādus materiālus rakstīt un ka, principā, lielākā daļa no uzrakstītājiem viņš piekrīt un ka tur nav melots. Un viņš pilnīgi veselīgi uztvēra šo te kritiku. Par to visu cieņu viņam. Ne par tiem lēmumiem, kas bija tajā brīdī, kad Dainis tika pie amata, bet par šo reakciju. Tur sitien. Jo, tur man liekas, bija arī kaut kā, ka tur, nu, cits kolēģis Uldis Trautmanis kaut ko uzraksta, tad LFF uzraksta viņam vai pasauc pie sevis un izskaidro, ka ir citādāk, nevis tā kā ir. Un tad tur kaut kāds arī bija kaut kāds PR skandāls pirms arī 4-5 gadiem. Šādā ziņā tad ir reakcija veselīga. Nu, treneri kaut ko jaunu atrada sev no tavas taktikas, vai viņi vienkārši rakstīja, ka ir interesanti. Pateica, ka ir citādāk, jā. Pateica, ka ir interesanti un lielā mērā visam piekarta. Vēl kaut ko gribēju sacīt, tagad izskatu no galvas, bet jā, zvanīja arī Valdes locekļi. Ak jā, gribēju pateikt to, ka daži futbola cilvēki bija drusku pārpratuši un uzskatīja, ka es piedāvāju nekavējoties Daini Kazakeviču atlaist. Nu, tas tomēr nebija precīzi saprasts, jo akcents bija uz to, ka kļūda bija pieņemta viņu pieņemot, bet tagad atkal mainīt, kad ir Nāciju līgas kaut kāds rudens piektā kārta priekšā, ko mēs varam pasākt, izmaksāt kompensāciju un steigā atrast kādu citu. Nu, es teiksim, uzskatu, ka ja mēs esam iebraduši tajā peļķē, tad diemžēl mums tajā peļķē ir jāsēž. Okay, cik ilgi tajā peļķē, ja tagad 17. novembrī pēdējā spēle. Mēs uzvarēsim šīs spēles. Divi neišķirti un viena uzvara. Kas mums jādara tālāk? Eksperti. Es domāju, ka, protams, ka būtu jāatkāpjas trenerim. Vai, nu, ja viņš neatkāpjas, tad viņš būtu jāatlaiž. Bet es tiešām saglabāju optimismu. Es ceru, ka lai gan tā ir kļūda, lai gan Kazakevičs, kā es rakstīju savā materiālā, nav ar saviem darbiem kluba futbolā un profesionālā futbolā sevi pierādījis. Es uzskatu, ka viņam šobrīd ir jāturpina darbs, jāmēģina uzvarēt, un es ticu, ka viņam tas arī izdosies. Vismaz vienreiz vai trīs reizes. Vismaz esi gatavs. Es apgalvot. Gribu divas uzvaras Nāciju līgā. Vismaz. Nu, ja Edmunds grib, tad arī varam... Par San Marino drīkst arī paklupt, spēlējot ar rezervistiem, tieksim tā. O, tas San Marino, taču... Kā es tad teicu, lai izšķirošā spēle? Nu, bet pārbaudas spēle. Boksa cīņa. Labi. Kas vēl, ko vēl no izlases? Gaidam kaut kādu pārsteigumu schēmā, taktikā, vai paliekam pie 4-2-3-1? Es San Marino gribētu ārkārtīgi mīļāko spēlētāju ieraudzīt tomēr. Ontužānu, kā viņš vispār izskatās, jo, nu, tā iziešana laukumā 80 kurā tur minūtē, nu, bija. Es neko nepārmestu, ja viņu ieliktu pamatsastāvā, ja viņš izskatu no spēles, jā, par San Marino spēli, mēs nospētu bālu neizšķirtu, tur būtu Ontužāns, tur būtu Savieļevs, tur būtu vēl kādi jaunieši vai kā tādi spēlētāji, kuri maz spēlējuši. Oši vārtos pieļaut kādu rupikļu. Vienalga, lai viņi spēlē, lai viņi tur sita tos punus, bet lai dod iespēju tiem. Bet Nāciju līgas spēlēs abi mači ir jāuzvar, ja Dainis Kazakevičs nevēlas saņemt nepatīkums jautājumus. Jo par Ontužānu iziešanu laukumā arī tas stāsts vairāk par sagadīšanos, ka bija izlaša pauze, ka tur tie spēlētāji vēl nebija atgriezušies. Bet otrā komanda, kur netiek Daniels arī pat pieteikumā šobrīd, otrai komandai bija nākamajā dienā spēle, un viņš, Daniels Ontužāns, izrādījās kaut kā starp visu to, un dabūja tikt pieteikumā pret trešās līgas komandu Vācijas kausā un beigās arī tika laukumā, jo tur pēdējās minūtēs vēl viens satraumējās futbols. Tur bija daudz tādu apstākļu, kas ļāva to debiju piedzīvot. Tas nav tā, ka viņš tur izkonkurējas tur kaut kādu tur Sežugna brīvi. Klauvē, galvenās komandas. Bayern, jā, tur visas tās zvaigznes čempionlīgas uzvarētāji. Tā ir vienkārši nu, kalendārs šobrīd tāds traks visur, ne tikai Latvijā, bet visās valstīs, un tur gadās pārsteigumi brīnumi. Tāpēc lūdzu neizmantosim Ontužānu kā populismu pret Daini Kazakeviču. Ir citi ieroči, ir citi argumenti, kurus likt priekšā Dainim kā izlases trenerim. Ontužāns nav tas, pie kā jāķeras klāt. Viņš, diemžēl, bet Vācijā nespēlē vispār praktiski 3 vai 4 minūtes visā šajā sezonā. Jā, kas arī, ja mēs tur kaut sākam rēķināt izlašnieks, skatīties, kāds tur arī, nu, virslīgi arī ir spēlētāji, kuri nāk uz maiņu vai kuri sēž rezervē vai... Žigājos Jurmalas Spartakā nospēlēja vairāk nekā Ontužāns pēdējos pāris gados, ja, klubu futbolā. Polija arī vairāk. Vienā pašā Polijā Žigājos nospēlēja vairāk nekā Ontužāns pēdējos Žigājos gados. Žigājos Ilūkstē nospēlēja pēdējos gados vairāk nekā. Labi. Veiksmi izlasī. Veiksmi. Tiešām, protams, ka veiksmi arī Dainim Kazakevičam tikai un vienīgi veiksmi. Es saku, esam iekļūši tajā peļķē, nu, lai izdodas, izlīst no tās un
Tikai veiksmi. Izdošanos. Veiksmi atnāks, bet tie būs darbs, ja būs rezultāts. Lai peļķi nepārvēršās pa purvu. Jā. Spēles kvalitāte novēlēsim. Augstu spēles kvalitāte. Jā. Izlašu pauzi, iespējams, izlašu pauzē arī kaut kādas Zoom reakcijas taisīsim. To jau redzēs, to jau spēle rādīs. Tad vai būs mums sakrājies vairāk secinājumu pēc tām. Varbūt jau pēc spēles pret San Marino, bet tagad sakam paldies, ka skatījāties šo stundu. Droši vien arī vairāk pa stundu. Un tiekamies pēc divām nedēļām.